Nu, vēlreiz to lūdzu nerunā tā. Neskaties man tik uzmīgiem skatieniem. Es miec ar sirdi. Lielīgi tev būs atkal būt smaidīgiem. Tev būs atkal būt laimīgiem. Jā, atstājiet šo istabiņu, es atkal smaidīšu un būšu laimīga. Pelnuši tādus vārdus. Esmu daudz par tevi noziedzies, bet neuzskau man vienam visas vainas. Mans tēvs... Neesmu jūs aicinājuši šeit taisnoties. Necelājiet, kas pagājis. Jums no tā var celties tikai nepatikšanas un man sāpes. Bet es gribu runāt, es tev gribu izstāstīt, kāds viss notiks. Nenopulēties vēl. Notikumu gājienā, uz kuru jūs zīmēties, man nav nekā mīklē nesaprotam. Vieglprātīgi jūs mani iemīlējāties, lēcīgi es uz jums palaidos. Es jums biju patīkams kavēklis, kur jūs ar laiku būtu atmetuši. Jūsu tēva iejaušanās, jūs piespēju to darīt, negribot ko... Es arī gribēju. Prāta būtu izskatīt. Es arī gribēju tev dot... Nerunājuši tā būtu un jums. Jo jūs esat nekasānīgi. Ja tēvs jums varēja liekt man ņemt, tad viņš jums varēja no spijēniem aizsūtīt projām. Jūs tagadējās sievas, viņš jums nevarēja piespēt ņemt. Neesmu arī ne no viena dzirdējusi, ka viņš to būtu mēģinājis. Pēc sava paša brīvās gribas jūs tik ātri roku kalnus pienos ievēt jaunu saimnieci. Nikolais jau arī slavinās pieēna dēlam novārtā likt meitu pie altāra. Tad jau katrs būtu smējis, kur muļķis var dabūt labu labās un paņem savas vecās izvalgās. Un kur tad? Salta dēls, ka tas atsimēs kalnu. Tu maldies. Kas to notiek? Pierādīšu to, ka neesmu tik laimīgs, kas slikts, kā tu domā. Neesmu nācis tukšu vārdu pārmītiem dēļ. Neesmu tev svarīgi zīti, šķiršos no sievas, atlaulēšos no tās. Jā, Lienīgi, pildīšu visus savus solījumus, būs man sieva. Nē, Ernest, nekad ne mūžam. Nē? Nesod manis tik bargi. Esmu es savu gļāvu līdz tūkstošreiz nolādējis. Liena, tu mani tagad atraidi, tad tu man nekad neesi patiesi mīlējusi. Nē, tevi nekad neesmu patiesi mīlējusi. Tu mani gan. Ernest, apdomā, ko tu runā? Tu labi zini, ka esmu tevi mīlējusi. Kā esmu tevi uzticējusi, pat vēl tad, kad par mani jau smējās un rādījusi pirkstiem. Bet esmu tikai cilvēks. Kad redzēju savus vecākus caur tavu tēvu izlikts iz mājām un... Viņš sāpīgāk iekšēji to var paņemt galvā, ja? Var galvā. Nav teikt malšana. Runa ir to, ka tev vienalga uztraukums ir un tā saka, sirds sāp par to, kas ar tev noticis ir. Kad redzēju savus vecākus caur tavu tēvu izlikts iz mājām un tevi aizbēgam. Un savu vecu tēvu par manu nelaimi raudam kā mazu bērnu. Un zināju sevi tik nāvīgi pievilkt. Man likās, ka sirds no sāpēm plīsīs pušu. Ernest būtu taisnīgi, ka cilvēks var nomert nelaimīgā mīlestībā, es toreiz būtu nomirusi. Tie ir meli. Redzēdam, ka bez tevis pasaulē būs jādzīvo, es lūdzu Dievu, lai viņš atņem manu mīlestību uz tevi. Es lūdzu nerimusies un mani sirds sāk aprimt. Es nemitējos un nu tā ir aprimus. Redz, tagad es ar tevi varu runāt kā ar kuru katru cilvēku. Tikai tā vien negaidītā ienākšana mani satraudīja. Tad es esmu velti nācis. Velti, Ernest. Tāpēc, ka par vēlu. Laiks atsvešina un tik ilgi neesi par mani bēdājis. Ne par mani vienu Ernest, arī par savu bērnu tu neesi iedomājis. Skaties, te viņš guļ. Ak, ka tu zinātu, cik viņš skaists un prātīgs bērns. Bet kāpēc tev to stāstu? Tev tas ir vienaldzīgs. Tava laulība nav svētīta ar bērnu, tāpēc arī tu nevari zināt, ko vecāks sirds jūt uz savu bērnu, iedomājumi. Lien, tu runā tā, kā tavs bērns būtu arī mans. Viņš nav tavs. Ernest, tu sen esi atsacījies no visām tiesībām uz viņu.
nekad viņam nebūs zināt, kādas saites tev ar viņu saista. Šeit ņem atpakaļ to laimes vēlējumu kartu un vēstuli, ko man sūtīja. Viņus man sasaldinājuši dažu brūktu stundu. Paldies! Viņš tā zina ar ironiju. Viņas man sasaldināja, jā, kad es vēl cerēju uz kaut ko. Tad viņš pat drusciņu ironiju palaid. Šeit ņem atpakaļ to laimes vēlējumu kartu un vēstuli, ko man sūtīja. Viņš man sasaldināja dažu brūktu stundu. Paldies! Šīs kājā. Paldies! Garām iedams uz tom bērnam, tomēr paskaties virsū. Šeit vai neiet? Nu, pat šeit. Vai man brīvi vēl izteikt kādu lūgumu? Runā. Tu teicies atlaulāties no savas sievas. Es nedēļu tā. Lūko sati, lūko izlīdz dzīvi. Tas ir vienīgais ceļš, kas vedīs tevi uz laimi un mieru. Vēl esmu dzirdējusi dzerot. Ernsts, tas ir prātīgs cilvēks, kas zina, kādus dzērāja liktenis. Branda vīna glāzi nevar noslīdzināt nec ērestīt, nec dusmas, nec natību. Dzīves. Daini, tā kā viņi notupsies, tad ņem gaismu nost. Tā, vācam nost visu, Armand nāc palīgā pats. Ārti, kas te vāc nost?